Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis Jānis 3. Nodaļā. Starp Jāņa mācekļiem un kādu jūdu notika strīds par šķīstīšanos. Tie nāca pie Jāņa un sacīja, Rabi, tas, kurš bija ar tevi viņpus Jardānas, par kuru tu esi liecinājis, redzi viņš kristī un visi nāk pie viņa. Jānis atbildēja. Cilvēks pats nespēja ņemt neko, ja vien tas viņam nav dots no debesīm. Jūs paši esat mani liecinieki, ka es esmu sacījis, es neesmu Kristus, bet esmu sūtīts viņa priekšā. Tas, kam ir līgavainis, bet līgavaiņa draugs, stāvēdams klāt un viņu dzirdēdams, ar lielu prieku priecājas par līgavaiņa balsu. Nu, šis mans prieks ir piepildījies. Viņam vajag augt, bet man iet mazumā. Kas nāk no debesīm, tas ir augstāks par visiem. Kas nāk no augšienes, tas ir augstāks par visiem. Kas ir no zemes, tas ir no zemes, un viņa runa ir no zemes. Kas nāk no debesīm, tas liecina, ko ir redzējis un dzirdējis, bet neviens nepieņem viņa liecību. Kas šo viņa liecību ir pieņēmis, tas ir apstiprinājis, ka Dievs ir paties. Ko Dievs ir sūtījis, tas runā Dievu vārdus, jo Dievs savu garu dod bez mēra. Tēvs mīl dēvu un visu ir nodevis viņa rokā. Tam, kas tic dēvam, ir mūžīgā dzīvība, bet kas dēvu neklausa, tas dzīvību neredzēs, un Dieva dusmas paliek uz viņa. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitījumu uz Tava vārda patiesībā, lai tā ir un notiek mūsos, jo Tava patiesība ir mūžīga. Āmen. Jāņu laikā, gada gaišākajā laikā, kad vaprātāk līgo vakaru un nakti pavada mārā, ja vien ļauj laika apstākļi. Viena tēma, kurai pieskarties šajā svētdienas dievkalpojumā, noliedzam ir daba. Bet otra – Jēzus un Jānis Kristītājs. Šie divi tuvie radinieki, brālēni. Kas notiek viņu starpā? Kas viņus vieno? Šīm abām tēmām ir kaut kas vienojošs, kas ļoti svarīgs. Tā ir izaugsme un attīstība. Mēs nevaram neredzēt atšķirību Jāņa Kristītāja un Jēzus starpā. Taču tā nav konkurējoša atšķirība, kā to saredz Jēzus mācekļi. Šie abi nav pretstati dualitātes, pretmeti viens otram. Bet gan tā rodas tā sajūta, ka viens izaug no otra, un otrs nekavē tam augt. Tie abi zina, kas viņi katrs ir. Jānis apzinās savu ierobežotību iepratī Jēzumu. Viens ir Kristus, bet otrs ir sūtīts viņa priekšā, viņam pa priekšu. Un visspilgtāk šo attīstības domu izsaka tik klasiskie Jāņa Kristītāja vārdi par Jēzu, kurus arī dzirdējām, viņam vajag augt, bet man iet mazumā. Vai tas nav, ko redzam arī dabā? Kaut kas iet mazumā, atkāpjas, kas cits atklājas, parādas, izaug. Nekas nekonkurē viens ar otru. Viss atrodās savstarpējās attiecībās. Katrs elements ir kādam citam radinieks šajā realitātē. Rodas zīmējums, bilde. Jā, genogramma, kas tiecas ietvert sevī visu, neatstājot malā neko, jo pilnīgi visam ir nozīme, ietekme. Viss atstāja pēdas. Tieši dabā mēs varam redzēt, kā rodas absolūti inkluzīvs skatījums uz realitāti. Tas ir kāds visu caustrāvojošs musturs, kas tik spilti atainots arī mūsu svētajos rakstos Bībelē. Taču ne tikai.
Šāds redzējums sasaucas ar domu, kas šobrīd veidojas arī rietumu fizikā un psiholoģijā, ka visa realitāte ir vienots veselums, kurā pastāv savstarpēji atkarīgas attiecības. Par to runā arī trīsvienības mācība. Tā necenšas visus novienādot. Trīsvienība, tāpat kā daba, un daba ir Dieva pirmie svētie raksti. Trīsvienība vēstī par to, ka daudzveidība var būt viengabavaina. Vai tieši to ar savu izaicinošo dzīvi mums nerādīja Jēzus, kad viņa mīlestos gan tajos, kurus viņš rīkoja, gan tajos, par kuriem viņš runāja, tika aicināti piedalīties grēcinieki, atstumtie, marginalizētie un neveiksminieki. Visi vienkārši ejiet uz ielas un aiciniet piedalīties visus, gan labos, gan ļaunos. Tas, kas tā ir Dievā debesīs, tam ir jānotiek arī uz zemes. Tieši to taču mēs visu laiku lūdzam tēvreizē. Neviena trīsvienības persona nešaubās, ka pārējās divas viņu pieņems visā pilnībā. Un šīm šaubām būtu jāizzūd arī uz zemes. Pie katra cilvēka attiecībā uz visiem pārējiem cilvēkiem. Tas ir pilnīgs kosmos. Bet Kristus arī ir kosmiskais Kristus. Ar kaut ko mazāku viņš vienkārši nesamierinās. Varbūt tā arī ir ticības būtība. Dzīve mācoties nešaubīties, ka tiekam pieņemti. Un centien dzīvot atbilstošim principam attiecībā uz citiem. Trīsvienība ir savstarpēji atkarīgas attiecības. Un tas nav tas, ko mēs labprāt apbrīnojam. Lai arī apustuls Pāvils Dievu apraksta kā nespēcīgu, taču mums tas vienmēr ir šķitis tāds kā piespiedu nespēks. Nu kā Dieva nespēja kaut ko darīt, jo viņam neļauj. Taču tas nav tāds tīģera nespēks sēžot būrī. Dieva nespēks ir esība savstarpējās attiecībās, savstarpēji atkarīgās attiecībās. Dzīvošana saistībā ar visu esošo. Tas ir nespēks, kurš rodas tad, kad tu pieņem šo realitāti, kāda viņa ir. Kad tu mācies to pieņemt, kāda tā ir. Mums šķiet, ka labākais, kas var būt, ir, ka kāds ir spēcīgs un ietekmīgs. Arī daudz kristiešu tā domā, mēģina savu ietekmi paaugstināt vai ieņemt kādas varenas amatas, vai vismaz censties to darīt, lai, kā bieži viņi tic, palīdzētu Dievam sasniegt tā nodomas. Taču tas gan ir tā tikai labākajā scenārijā. Bieži vienais tā slēpjas tīri cilvēcisks spēks. Taču tāds nav Dieva nespēks. Tāds nav trīsvienības noslēpums. Un nav brīnums, ka mēs to neabrīnojam, pat kādreiz pretojamies, jo mēs vēlamies kontrolēt, noteikt, uztiep citiem savu pareizo viedokli. Un kādreiz mums pat neienāk prātā, ka citiem uz mums skatoties metas kauns. Jo mēs esam tik ļoti pārliecināti. Neparast, ka trīsvienība, tāpat kā daba, apbrīno atkarību, nevis patstāvību. Atkarību no it visa, absolūtu kopību ar visām lietām un būtnēm, Tā ir dzīve neslēpjoties, dzīve kā uz stikla, dzīve neaizsargājoties, jo Dievam nekas nav slēpjams. Tā ir dzīve, kurā ir nojauktas visas robežas. Tā ir debesīs. Tā ir Dievā. Visas robežas starp tiem trim ir nojauktas. Tie atrodas pilnīgā viens otra mīlēšanā, pieņemšanā, cieņā. Starp tiem trim notiek netraucēta enerģijas apmaiņa, plūsma, attiecības, absolūts uzplaukums. Un tā tam ir jānotiek arī uz zemes, jo kā debesīs, tā arī ir zemes. Arī te visām robežām jātop nojauktām. Arī te ir jāmācās nonākt paradoks pasaulē, trīs ir viens un viens ir trīs. Bet kamēr mēs tiecamies tikai pēc vienveidības, mēs nekad nespējam saprast vienotību.
daba, un abi šodienas varoņi, Jēzus un Jānis Kristītājs, vēstīja nevis par vienveidību, bet gan par vienotību. Dievs nekad nedod priekšroku vienveidībai. Tā patīk vienīgi mums, jo sniedz mānīgu priekšstatu, ka viss ir čikiniekā, ka mēs visu kontrolējam. Diemžēl arī kristietība un baznīca tik bieži ir nonākusi vienveidības mānijas varā. Bet labā ziņa ir, ka tā vienmēr ir mācējusi cauri sāpēm un zaudējumiem atkal atrast ceļu atpakaļ pie trīsvienības. Vienmēr tiek sūtīti dažādi Jāņa kristītāji, kas sagatavo trīsvienībai atkal ceļu. Izgrūsta vienveidības mākslīgos veidojumus, novīdzina vienveidības saceltos kaunus un Bābeles toriņus. Un tas notiek vienmēr, jo Dievs mīl un izmanto katru iespēju, lai šī pasaule paaugtos viņa mīlestībā mazliet augstāk, mazliet vairāk. Jo tam ir jāiet vairumā un kam citam mazumā. Un mums māca, kā dzīvot tā, lai neaizstātu vienotību ar vienveidību, mīlestību ar paklausību, uzticību savai dziļākajai būtībai ar sekošanu vispār pieņemtiem uzskatiem. Harmoniju ar visu esošo atklāja arī pats Bībeles sākums. Kā tādu virzošo spēku, kā nodomu, kā pamat programmu un alternatīvu visam, kas vēl tikai sekos. Šo kopību ar visu, kas ir. Tur Bībeles sākumā Dievs netiek aprakstīts kā tāds podnieks, kurš vienā mierā veido šo realitāti kā kādu objektu, kā kādu podu, kur viņš savīgs iekšā, ko gribēs, kā kādu podu, kas no viņa šķirts, no cita materiāla. Dievs pasauli veido sava vārda spēkā, no sava prāta. Kā tāds, kurš pats ar sevi piepildu un sauraužu to, ko rada. Šī pasaule ir viņa dzejolis, šī pasaule ir viņa glezna. Tā ir caurausta ar visu, kas ir viņš. Šī realitāte ir caurausta ar to, ko mēs neredzam, ar to, kas ir viņa mīlestība. Dievs pasauli veido sava mīlestības vārda spēkā. Un pašā Bībeles sākumā, kur ir tas stāsts par Ēdenes dārzu, tas ir tas vēstījums par to, ka cilvēci atrodās tajā harmonijas plūsmā ar sevi, ar dabu, ar Dievu. Cilvēks ir kopā ar garu, kas no sākuma vidinājās pār vēl neiztaisīto realitāti, bet tad kļuva par šīs realitātes garu. Taču mēs labi zinām, ka šis stāsts Bībeles sākumā ir stāsts arī par disharmoniju, par grēku. Un grēks patiešām, kā mēs to sakam, kādreiz ir tāds stāvoklis. Un ja rūpīgi ieklausamies šajā vārdā, ko mēs bieži lietojam, pat nepadomājot, kas tas ir, stāvoklis. Šis tāds mazliet komisks vārds, tāds mazliet ironisks. Jo šis vārds tiešām, ja mēs apturam tā būtību, tad mēs saprotam, ka stāvoklis ir kaut kas, kas patiešām ir apstājies. Jā, kaut kādā ziņā tas vārds dveš kaut ko tā kā sastāvējies, tur kaut kas ir. Grēks ir stāvoklis, kas rodās, kad mēs noslēdzamies, kad mēs norobežojamies, kad mēs pretojamies tai plūsmai, kurā mēs esam radīti un kurā mums arī vajadzētu atrasties. Debesis ir šī plūsma, un arī zemē vajadzētu būt šai plūsmai, bet tā bieži ir stāvoklis. Bija vajadzīgi gadu tūkstošu, lai cilvēki aptvērtu, ka zeme nav visuma centrs, ka zeme nav šāds nekustīgs stāvoklis, ap kuru rotē viss pārējais. Taču mēs zinām, ka cilvēkiem vienmēr stāvokļi ir bijuši mīļāk nekā plūsmas. Iedomājieties, pat bērni ienākšana pasaulē mēs apzīmējam ar vārdu, ka cilvēks ir stāvoklī. Kaut gan nu reiz te gan patiešām ir runa par jaunu plūsmu, kas rodas pasaulē. Bet mēs sakam, cilvēks ir stāvoklī. Tas ir komiski. Kad cilvēks nocietina sirdi vai dvēseli, naidīgi atgrūž pārējos, tad viņš izolē sevi no plūsmas un kļūst par stāvokli. Plūsma ir kā elpa. Bez šīs plūsmas nav dzīvības. Tad patiešām viss apstājas.
Tad Ādams uzgrūž atbildību Ievai un Dievam, tad Kains nogalina Ābelu, tad Noā nosvēdzas šķietamajā glābiņā šķirstā, un tad tiek būvēts Bābels tornis, tas pieteikums pārvaldīt pasauli, pakļaut garīgo pasauli debesis materiālajai, jā, pakļaut plūsmu stāvoklim, tornim, pašu izveidotam veidojumam, priekšstatam, konceptam, kaut kādai mehānikai. Nav brīnums, ka tas tā vairs nevarēja turpināties, un Abrahāms tiek aicināts iet projām no šīs stāvokļa, no šīs sastāvējušās dzīves, kur domā tikai par sevi, lai dotos nezināmajā. Uz zemi, kur Dievs rādīs, lai kļūtu par lielu tautu un svētību visai zemē, vai arī pats iemantot zemi vietu, kur mājot. Un tas nozīmē, ka kaut kam šajā realitātē ir jātop pārveidotam par jaunu tautu, par jaunu kopienu, kas nesīs svētību un izlīgumu šajā pasaulē. Jo tā kopiena pati meklēs un arī būs izlīgusi ar sevi, ar dabu, ar zemi. Un ieraudzīs zemi kā vislabāko vietu, kur mājot. Nevis to izmantot, pārdot, norakt vai mūžīgi pārtaisīt par kaut ko citu. Jesajas grāmatā cilvēks izlīgums ar Dievu un dabu ir attēlots kā laulības. Taču spēja vienoties par laulības noslēgšanu vai kopīgu un atbildīgu attiecību sākumu, kas balstās mīlestībā, cieņā, līdzvērtībā, kas balstās attiecību plūsmā, tas taču ir tikai pats sākums dzīvei, jaunai dzīvei, kas starp šiem arī trim varētu sākties. Lielais mērķis ir jauna zeme, jaunas debesis, kurās iepriekšējās vairs nepieminēs, tās nevienam vairs nenāks prātā. Tagadējā zeme un debesis, kuras piedzīvojām ar savām joprojām tik ļoti ierobežotajām apziņas, uztveres pakāpēm ir tik pārejošas. Redziet, nāks laiks, kad nokļūsim tālāk par patreizēju apziņas līmeni, kurā visu redzam sašķelt, kurā visu redzam viens pret vienu, kā spogulī, un duāli, subjekts un objekts, un zeme un debesis un laiks un telpa, Tagadējais zemē un debesīm jāiet mazumā, bet nākamajām jāaug mūsos. Nāk laiks, kad mēs sasniegsim vienotību, redzēsim visu vienotu, redzēsim, ko acis nav redzējusi un dzirdēsim, ko auss nav dzirdējusi. Vēstulē Ebrejiem mēs lasam, viņi rādīja, ka meklē citu tēviju. Ja vien tie būtu domājuši par to tēviju, no kuras izgājuši, tiem būtu bijis tik daudz laika, vai varētu tur apgriezties, bet ilgojas pēc labākas, pēc debesu tēvijas. Un šī debesu tēvija jaunā Jeruzālēm, Dieva pilsēta, ir pārveidotas cilvēces attiecības, plūsma, dzīve, kas tiešām vairs nebeidzās, kas nepārtop par kādu stāvoklu, kas nenobloķējās, kas neapstājās, kas nepārvēršās par dīķi. Tā vienmēr ir plūsma, tā vienmēr ir upe. Augšām celta dzīve, uz kur aicināt visa cilvēce, dzīve, kurā matērija un arī mūsu ķermenis pāriet dievišķā esībā un apziņā, mīlestības apziņā un arī mistērijā. Nu tāda esība, kurā viss ir dzīves, viens no otra nenodalīts un nošķirts, bet gan vienots. Tas ir, kad divi kļūst viena miesa, nepazaudējot sevi. Katrs no viņiem kļūst par kaut ko pilnīgāku un lielāku tajās attiecībās, kuras starp viņiem ir radušās un kāpinās. Cilvēks mērķis ir kopība mīlestībā. Jēzus vārdiem, lai visi būtu viens, itin kā tu tēvs, manī un es tevī, tā vai arī viņi būtu mūsos. Kā raksta teologs un mūks, bet D. Griffiths, komplicēts savstarpēji atkarīgu attiecību tīkls. Komplicēts savstarpēji atkarīgu attiecību tīkls. Šodienas evaņģēlī teksts noslēdzas ar vārdiem tam, kas tic dēlam, ir mūžīgā dzīvība, bet kas dēlu neklaus, tas dzīvību neredzēs un Dieva dusmas paliek uz viņu. Un patiešām tam, kas notiek pēc radīšanas, patiešām var dot nosaukumu nepaklausība. Nepaklausība garam. Tā nesakošana gara vadībai, tā aiziešana no plūsums, tā kļūšana par nodalīt no citiem un atsevišķi indivīdi. Kas joprojām bija un ir mūsu traģēdija.
Atkrītot no gara plūsmas sevī, cilvēks kļūst sašķelts, nodalīts no dabas, uz visu sāk skatīties no malas, arī uz sevi, arī uz citiem cilvēkiem, un beigās arī Dievs paliek kaut kāds tur objekts, kaut kur debesīs. Sākas grēkā krišana, kāds process, kuras sekas kļūst arvien bēdīgāks. Sākas ar mazu plaisiņu, bet cilvēkam attīstoties, attīstās arī mūsu spēja nodalīties un nošķirties. Un varbūt tieši šodien, kā raksta kāds teologs, mēs esam sasnieguši šīs nodalīšanās galējo robežu. Individuālā, sabiedriskā, politiskā, reliģiskā, ekoloģiskā un jebkurā citā līmenī. Pirmajā Mozes grāmatā minētā realitāte, kas raksturo grēkā kritašo cilvēci kā zemi, kurā sadīgs daļu un ēkšķi un sievieti, kura mokās radīs dēls, tik spilgt piemeklē mūs atkal un atkal, jo tas ir tas konflikts ar apkārtējo pasauli, kur ir pilna ar daļiem un ēkšķiem, kā mums šķiet. No tā viss ir jāaizsargājas un jānošķirās, bet vislabāk tam visam jāuzbrūk. Un konflikts ar savu ķermeni, ar savu ķermenisko dabu. Tu skaties uz sevi un tu mokies. Taču tas arī ir tikai plaiss pats sākums, tas viss iespiežās dziļāk un dziļāk, un šī ekskluzivitāte, šī nošķirtība, šis farizejiskums, jo farizejs arī to nozīmē, nodalītais. Un to tie farizeji tiešām centās no sirds īstenot šo nodalīšanos no pārējiem, lai būtu svēti Dieva priekšā. Bet Jēzus nāk, lai mūs atbrīvot no šīs ekskluzivitātes verdzības, no šīs bauslības verdzības. Tāpēc gara plūsmu viskaidrāk mēs varam atkal un atkal atrast Jēzu. Un tāpēc mums vienmēr jāatgriežās pie Jēzus, un tāpēc arī mēs dziedājam, ka Jēzus ir augstāks par visu un skaistāks par visu. Viņa priekšā jāizvērtē savas sienas un robežas, savi likumi, savi priekštati, jo tiem vienmēr ir tendence kādas atraidīt un kādas atstumt, kas ir tik cilvēciski un dabiski. Taču mēs nedrīkstam aizmirst, ka tāpat kā Jēzus un Tēvs ir viens veselums, tā arī cilvēce patiesībā ir viena būtne, un visa radība ir viena būtne. Un Kristus darbs ir, ka viss tiek savests kopā vienā veselumā un tiek virzīts pretī Dieva pilnībai. Visas lietas, visa radība, visa cilvēce kļūst par Kristus miesu, kuras dvēsele un sirds ir Kristus, kur šo miesu garā apvieno ar Dievu. Lūk tādu bildi es jums gribēju uzburt Jāņu dienā. Tādu ikonu. Un to mums vajadzētu paturēt kaut kur savā iztēlē, savā prātā. Tas ir tas, ko mēs saucam par Dieva plānu. Tā ir tā attīstība, tā ir tā plūsma, kurā mēs atrodamies. Tā ir tā mīlestība, kura aug. Un nekas nevar to aizskavēt, jo viņa aug un iet vairumā. Āmen.